pateikt paldies ģenerālim Knudam Bertelam par plānu un realizēto plānu apmeklēt Latviju, apmeklēt Baltijas valsts, un kā es arī saprotu, kā militāras komisijas priekšēdējiem plāns apmeklēt laikam visas NATO dalību valsts. Šī ir ļoti, ļoti nozīmīga un svarīga vizīte, es domāju, abām pusēm, jo mums iespēja apspriest tās aktualitātes, kuras šobrīd ir gan pēc NATO samita Čikāgā, gan arī saistībā ar Afganistānu, gan arī saistībā ar Latvijas veiktiem darbiem šeit Latvijā. Un varbūt šīs trīs daļas tad arī ir tās galvenās, kas izīmē šīs vizītes sarunas tēmas. Es sākšu tad īsu analīzi par katru no viņām. NATO samits. NATO samitā tika pieņemti ļoti svarīgi aliansē lēmumi attiecībā uz, kur arī skar Latvijas intereses, un proti daudz tika runāts par gudrās aizsardzības vai smart defense principiem, kuras šai sarežģītā ekonomiskā situācijā pasaulē ir ļoti būtisks visām valstīm. Un Latvija savukārt, kā varbūt viens no būtiskākajiem un arī paša aliansē resursu ietilpīgākajiem lēmumiem ir gaisa telpas patrulēšana. Jo gaisa telpas kontrole ir katras suverēnas valsts pamata atbildība. Tāpat kā mēs nebrīnamies, ka mums ir jāspēj kontrolēt savu zaļā robežu vai jūras robežu, tieši tas pats arī ir gaisa telpā. Un mums, kā suverēnā valstī, būtu jāieliek līdzekļi gaisa telpas kontroles nodrošināšanā. Tad palīdzot, lai šīs gudrās aizsardzības principus pielietojot, tad arī mums mēs varam novirzīt šos līdzekļus citām lietām. Kā piemēram arī apspriestiem jautājumam Afganistāna. Par Afganistānu. Ir skaidrs, tas arī ir viena no mūsu sarunu tēmām, ir skaidrs, ka man kā komandarīm ir dodas politiskais uzdevums, mēs piedalīsimies NATO starptautiskajā vai koalīcijas operācijā, kurā ir 50 valsts, līdz tik ilgi, cik būs nepieciešams, lai Afganistānas aizsardzības, drošības struktūras spētu pārņemt visas tās militāros uzdevumus, kas viņiem būtu jāveic, kas būtu jāveic suverēnai valstī. Un to mēs ir apliecinām ar mūsu dalību, mūsu plāniem arī nākotnē, un tātad mums ir pilnīgi skaidrs, ko mēs darām līdz 14. Gadam, un, protams, NATO ietvaros mēs turpināsim kopīgu plānošanu un atkarībā no situācijas, tad arī pieņemt lēmumus, kāda ir vajadzīga turpmākā palīdzība Afganistānas drošības un aizsardzības spēkiem. Ļoti svarīga tēma, ko mēs diezgan ilgi apspriedām šodien vai informējām priekškomitejas un ģenerāla Bartelu, ir mūsu pašu nesen pieņemtie politiskie lēmumi, proti mūsu aizsardzības koncepcija, kurā ir kritiski svarīgi elementi ietverti, tādi kā sasniegt 2% no koproduktu, man ir patiesi priecēja, un arī es sapratu ģenerāli, tika arī, kā saka, ar interesi uztverts tas, ka šis lēmums parlamentā tika apstiprināts vienbalsīgi, ja, kas patiesībā laikam Latvijas parlamentārajā vēsture attiecībā uz valsts aizsardzību, manuprāt, ir unikāls gadījums, un tas pat tiešām mani ar kā komandīja priecēja. Un otrs, mēs diezgan detalizēti runājām par mūsu vidēja termiņa un ilgtermiņa attīstības plāniem, kas tika apstiprināts valdībā, un kura attīstība ir balstīta uz šo konceptuālo pieņēmumu, konceptu ietverto pieņēmumu par diviem procentiem. Īpaši es uzsvēru, ka mūsu ilgtermiņa attīstības plāni balstās uz trīs vaļiem, kur ne tikai ir NATO kā viens valsts, ir, protams, mūsu dalība, mūsu iesaiste starptautiskās operācijas vai NATO jomās, bet otrs ļoti svarīgs mūsu valsts pašaizsardzība, kritiski minimālās pašaizsardzības spējas noteikšana. Un trešais valis ir mūsu mierlaika uzdevumas palīdzībā sabiedrībai, kā ja mēs zinām, kā tai meklēšana jūrā.
un vislīdzīgi palīdzība dažādās krīzes situācijās, plūdos un tā tālāk. Tā kā šis plāns, manuprāt, ir ļoti pārdomāts un vajadzīgs mūsu bruņojuma spēku attīstībai. Varbūt tie tādi trīs galvenās jomas, par ko mēs, vismaz no manas izpratnē, kam arī vairāk tika pievērst un tiks vēl šodien gaitā pievērst uzmanību. Bet izmantot gadījumus gribētu pateikt ģenerālam Bartram lielu paldies arī kā novērtējums, un arī mani karavīri, mūsu karavīri noteikti to novērtē. Jo vakar tikko ierodoties no Igaunijas, no Tallinas ceļam, mēs ģenerāls devās, mēs kopā devāmies uz Ādažiem, kur bija iespēja sveikt un pateikt arī, teikt arī tāds apsveikuma vārdus mūsu karavīriem, kuri tikko atgriezās no starptautiskās operācijas Afganistānā. Tagad gribu pateikt ģenerāli paldies arī par šādu ļoti svarīgu, teiksim, žestu par mūsu karavīriem. Well, good morning, ladies and gentlemen. Labdien, dāmas un kungi. I will start by expressing my thanks to General Grauber for having invited me and hosting me yesterday and today in Latvia. Pateikt pateicības vārdu ģenerālam Grauberam, ka viņš man uzlūdza šodien un arī vakar šeit, ka es varētu būt kopā ar jums. I would also like to thank him for inviting me to participate in the awarding ceremony for ISAF personnel at Adazi military base yesterday. Un pasakos, viņš arī deva šo iespēju, ka es varēju uzrunāt šos karavīrus, kas atgriezās no Afganistānas misijas vakar Ādažos. Which leads me, of course, quite naturally to say, express my thanks to Latvia in general for its contribution to ISAF forces in Afghanistan. Un tāpēc arī es gribu pateikt, ka liels paldies visiem tiem karavīriem un ģenerāliem, ka jūs ir patiešām sniedzat šo lielo ieguldījumu šajās mieru uzturēšanas misijās Afganistānā. And let me praise and commemorate the men and women who have given their lives for the values which we share on operations. Un gribu arī paslavēt un uzslavēt un pieminēt tos cilvēkus, kuri ir atdevuši savas dzīvības, lai mēs pieturētos šiem principiem. As you all know, the alliance builds foremost on shared values. Protams, sadarbība tiek balstīta uz kopējām vērtībām. Shared by the nations within the framework of the Euro-Atlantic. Mums tad šīs pamatvērtības tiek atbalstītas ikvienā no NATO valstīm. As you will know, a number of decisions were made by heads and states and government in Chicago last month. Protams, jūs zināt, ka vairāki lēmumi tika pieņemti Čikāgā pagājušajā mēnesī. And let me here highlight particularly air policing, which demonstrate the importance that the alliance attributes to the region, particularly the three Baltic states, Latvia, Estonia and Lithuania. It īpaši es gribētu uzsvērt to gaisa patrulēšanu, ka tas patiešām ļoti svarīgs ir visām trim Baltijas valstīm, tātad Latvijai, Lietuvai un Igaunijai. And air policing is also a good example of what we today call smart defense in making best use of available resources. Protams, šī gaisa patrulēšana ļoti svarīga daļa no šīs gudrās aizsardzības sistēmas. By sharing the burdens, which implies that some nations are assuming air policing in the area, while Latvia and also Estonia and Lithuania are able to contribute with land forces to ISAF. Protams, cik viena no valstīm viņa tā kā dalās līdzi šajās problēmās, kas rodas, un paldies par Latvijas un Baltijas spēkiem. Viņi mūs atbalsta tieši ar sauzemes spēkiem. We all know that we are facing, all nations are facing to a certain extent economic difficulties for the time being. Mēs zinām, ka visas no valstīm tagad ir tagad saskaras ar ekonomiskām problēmām. And smart defense is one of the tools we can use to achieve a good effect with our defense budgets. Un, protams, šī gudrā aizsardzība ir viens no veidiem, kā mēs varam tā kā atvieglot mūsu nacionālo budžetu. And allow me to compliment you for the parliament in unanimity passing the recent defense plan, which charters the way ahead for the Latvian armed forces.
Un gribu izteikt lielu komplimentu jūsu parlamentiem, ka viņi vienbalsīgi nobalsoja, lai atbalstītu Latvijas Nacionālos bruņotos spēkus. And will lead to funding of the Latvian armed forces up to 2% of the GDP. Latvijas bruņotajiem spēkiem būs 2% no kopējā koprodukta. Yesterday I had the opportunity to talk with the Minister of Defense about smart defense and what I have just been mentioning here. Vakar runāju ar aizsardzības ministru par gudro aizsardzību un tieši par tām lietām, ko es šodien jau pieminēju. And later on I will have the honor to talk with the Minister of Foreign Affairs about same issues. Un vēlāk man būs iespēja runāt arī ar ārlietu ministru par tām pašām lietām. And I'm ready to take your questions. Un tagad esmu gatavs atbildēt uz jūsu jautājumiem. Liels paldies! Jautājums iespējams uzdot arī latviešu valodā. Tikai nav skatīts. I'm Lee Lakučar, editor in chief of the Military Journal. I have a question about getting out from Afghanistan. How do you see situation after in 2015? What it will be, what is planned, and maybe you can tell more about that. As you will know, the way ahead in Afghanistan was described as to its main line at the head of state and government meeting in Lisbon in 2010. Tad, kā zināt, bija runa par Lisabonas satiksmi, kad bija sanāksme 2010. Gadā par Afganistānas valdību un tur notikušajām lietām. And was further discussed and agreed upon in Chicago last month. Un par to arī runāja pagājušajā mēnesī Čikāgā un tika pieņemta vienošanās. The main issues are that in 2013, next year. Tad galvenās lietas notiks 2013. Gadā, tas nākošs gads. We will see the Afghan National Security Forces. Cetiesim, ka Afgāņu vietējās drošības spēki. Taking the lead for security operations. Viņi uzņemsies vadību šajām drošības operācijām. By the end of 2014. 2014. Gada beigās. The Afghan National Security Forces will be entirely responsible for the security in their own country. Tā Afgāņu drošības spēki būs pilnībā atbildīgi par drošību savā teritorijā. Which means that from the 1st of January 2015, ISAF, as we know it now, will cease to exist and there will be new NATO mission primarily based upon training, assistance and mentoring. Tā kā jūs saprotat, no 2015. Gada 1. Janvāra ISAF misijas kā tādas, viņas pārtrauks eksistēt, bet būs savādāka veida misijas, kas būs saistītas ar apmācību un palīdzību šiem vietējiem drošības spēkiem. We are seeing the Afghan National Security Forces improving steadily both in quality and operational capability. Mēs tagad jau novērojam, ka šie Afgāņu drošības spēki jau uzlabo savas kaujas spējas. And I am cautiously optimistic as to the future. Un esmu diezgan optimistisks par nākotni. I think we have a good plan. Mums ir labs plāns. We also have a number of key agreements with political economic agreements, of course. With Afghanistan. Un mums ir pieņemta ļoti svarīga politiskie, ekonomiskie lēmumi ar Afganistānas valdību. Of strategic partnership with United States, France, Germany, Italy, to mention but a number of names. Un strateģiskie plāni, kas tika pieņemti, saistoties Ameriku, Itāliju, Vāciju. And of course also with NATO. Protams, ar NATO valstīm. We see the Afghan National Security Forces reaching within reasonably short time their ceiling of forces. Mēs redzam, ka šie Afgāņu drošības spēki, viņi tā kā no ļoti īsā laikā tiek noorganizēti un sāk savu darbību. And of course already assuming responsibility for a substantial part of the country as to security. Un viņi paši jau sāk uzņemties lielu atbildību par savas valsts drošību. So, bottom line, I believe we are on the right path. Es, ka visbeidzot gribu teikt, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Vai vēl kādi jautājumi? Lūdzu.
Man viens papildus jautājums par tiem 2% no iekšzemes koprodukta. Vai NATO, es saprotu, tas vairāk ir politiskais tas jautājums, vai tomēr neplāno kaut kādas stingrākas rekomendācijas, lai valstis izdalītu tomēr tos 2%? Sacīsim, mums kaimiņi Igaunija izdala 2%, dažas valstis neizdala. Un tā situācija, tomēr mēs redzam, ka operācija Lībija, viss pietrūkst tev resursu, labi, ka Amerikas Savienotās valstis vairāk kā 70% visu tā NATO resursu, tas ir viņu resursi, bet pārējām valstīm vai nevajadzētu, vai neplānots, nav plānots, ka stingrāks tomēr būtu tās lietas. As is well known, it is NATO's recommendation that 2% be devoted to defense in by the allies. Kā jūs zināt, tas ir ieteikums no NATO, ka katrai NATO dalība valstī ir jābūt šie 2% no iekšējā koprodukta veltīti armijai. The alliance is made up of 28 sovereign nations. Tātad 28 suverēnas valstis veido šo aliansi. Which make their own decisions. Kuri paši pieņem savus lēmumus. And the discussion of the issue which you raised is appropriately to be found in the North Atlantic Council. Protams, šo tiešu jautājumu, ko jūs cēlāt gaisnā, to jau aprunā, to jau pārunā un apspriež. And therefore I cannot respond to it directly. Un pagaidām es nevaru dot nekādu konkrētu atbildi. Vēl kādi jautājumi? Vēlos pateikties klātesošajiem par dalību preses konferencē. Preses konferenci mums vēlusies. We're getting good at it.